Un kā jūs domājat, kas ir trešais? Saprotiet, mēs runājam par Andru Grīnbergu. Tā ir provokācija. Un kā provokācija un provokācijas meistars no aktuāliem, aktīvi strādājošiem māksliniekiem ir Ivars Grāvlējs. Lūk, Ivars Grāvlējs ir arī sadarbojies ar Andru Grīnbergu 90. Gadu. Beigās divus gadus viņš ir bijis Andrim Grīnbergam presē, vakara ziņās un žurnālā Klubs preses fotogrāfs. Un tātad viņam ir ļoti, ļoti cieša sadarbība bijusi ar Andru Grīnbergu un kaut kādos posmos iespējams, ka viņi viens otru ir arī bagātinājuši radoši. Un Ivars Grāvlējs nāks pie auditorijas ar izstādi Klusā daba, kas būs pārsteigums. Vienīgi es varu atklāt, ka pamatā tā būs atklāšanas performance. Tātad tā būs tikai nu, viena vakara performance. Un pēc tam atlikušo izstādes laiku būs redzama dokumentācija un tas, kas no performances paliek pāri.